Jo Mirgana Elze dabūja 6. sīgās konkursā 3. vietu. Māra 6. sīgās dabūja 1. vietu. Un Laura bija konkursi, mēs atkal dabūjām 1. vietu. Klaus 6. sīgās dabūja 2. vietu, bet Māra bija mums 1. vieta. Un kopā ansamblim brojas ritmos 1. vieta. Viņi atskaņo uz divus skaņdarbs. Viens ir mans tāds iemīļos skaņdarbs, un otrs ir minētais skaņdarbs mūsu direktorā. Jūs varat minēt, kurš ir kurš. Thank you.